Re, viss ēters ir te! Pārmērīga alkohola lietošana daudzos gadījumos iet roku rokā ar vardarbību ģimenēs. To norāda arī Pasaules veselības organizācija un apliecina statistika. Vardarbību no sava tēva alkoholiķa piedzīvojas arī Svetlena, kura arī pati agri sāka dzert. Viņa stāsts šokar sižetu sērijā Zeme, kur dzer, turpinot sabiedrisko mediju pētījumu par alkohola postu Latvijā. Plašāk Tīna Sidoroviča. Zeme, kur dzer. Svetlenas dzīve ir tipisks minētās statistikas piemērs. Tēvs bija vardarbīgs alkoholiķis, māte līdzatkarīgā. Svetlena sāka dzert 14 gados, vidusskolu nepabeidza un jau 17 gadu vecumā kļuva par mammu. Dzēra arvien vairāk, pat lepojās, ka var turēt ilgāk par citiem. Tikko man bija deva iekšā, tā manu darbību noteica alkohols. Aktīva dzeršana man sākās tad, kad, nu, cik puikam bija kādi divi gadi varēja būt. Es domāju, ja bāriņties tajā laikā būtu bijuši tik aktīvs kā tagad, es domāju, ka man vecāku tiesības būtu nost. Vai labākā gadījumā pārtrauktas. Jau divus gadus bērnu tiesību aizsardzības likumā ir norma, kas aizliedz reibumā pieskatīt bērnu. Par šo pārkāpumu draud brīdinājums vai naudas sots, bet būtiskāk, ka policija informē arī sociālo dienestu vai bāriņtiesu, lai ģimene nonāktu viņu redzeslokā. Pērn Latvijā bijuši gandrīz 300 šādu gadījumu. Tas ir daudz. Rīgas pašvaldības policijas dati liecina, ka ģimenes konfliktos alkohols ir klātesošs vairumā gadījumu un arvien palielinās. Par to pētot šo tēmu stāstījuši Latvijas radio žurnālisti. Arī Svetlena atcerās, ka tēvs alkoholiķis viņu audzinājis stingri, ar siksnu. Es biju apakšveļā un tā es arī tur viņa priekšā apakšveļā stāvēju un viņš man cita. Un, tas man kaut kā tā ļoti pazemojoši. Pazemojoši, tāpēc, ka es biju pilnīgi bezspēcīga un pilnīgi neapbruņot, ja viņi priekšā stāvēja. Antropoloģa Aivita Putniņa uzsver, ka nereti vardarbība ģimenē tiek automātiski saistīta ar alkoholu, taču tas nav tik vienkārši. Tas ļaujais alkohola lietošanas aizsaka pat it kā attaisnot vardarbību, un tas nav pieņemami. Vardarbība ir izvēle, uzsver pētniece. Bērni iemācās noteiktas paradumus un noteikti arī, nu, zinām, problēmu risināšanas veidu no vecākiem. Tā ir, nu, tāda melnā kaste, pa ko Latvijā maz runā. Mēs redzam, ka cilvēki dzer tāpēc, lai uzlabotu attiecības, un beigās viņi iedzer, viņi tās attiecības arī sabojā. Šobrīd Svetlena ikdienā strādā ar atkarīgajiem jauniešiem, bet ar savu vecāko dēlu, kuram nu jau pāri 30, esot sākusi atklāti runāt pavisam nesen. Tāda emocionāla tuvība sāk atjaunoties tikai tagad. Jā, tā nu tas ir. Tāpēc vecākiem ļoti, ļoti gribu iedrošināt un, kā teikt, tā dzeršana ļoti ietekmē ne tikai pašu to cilvēku, kurš lieto, bet ļoti lielas sekas un smagas atstāja uz bērniem. Tieši šonedēļ valdība apstiprināja noteikumus, dodot policijai tiesības nošķirt vardarbīgu personu bez aizsargājumās personas iesnieguma. Tīna Sidoroviča, Ainis Kupčs, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.